Thank you.
Не, просто я как подумал. Там секция Thank you.
Nākamā pietura - centrālā stacija. Centrālā stācija. Субтитры сделал DimaTorzok.
Nākamā pietura – Mārkalnes iela. Mārkalnes iela. Nākamā pietura – Tirzas iela. Tirzas iela. Nākamā pietura – Meža skola. Meža skola. Nākamā pietura – Sporta akadēmija. Sporta akadēmija.
Nākamā pietura Alfa. Nākamā pietura – Krusta baznīcas iela. Krusta baznīcas iela. Nākamā pietura – Dzērbenes iela. Dzērbenes iela. Nākamā pietura – Zemitāna laukums. Zemitāna laukums.
Nākamā pietura Bajāru iela. Bajāru iela. Nākamā pietura – Gustava Zemgala gatve. Gustava Zemgala gatve. Nākamā pietura – Vef.
pietura Krišjāņa Barona iela.